Gāzes cenu kāpums gan Latvijā, gan Eiropā ir saistīts ar Nord Stream 2 pabeigšanu. Aptuveni pirms divām nedēļām dabas gāzes caurule Nord Stream 2 zem Baltijas jūras tika pabeigta. Un kopš tā brīža teorētiski būtu iespējams caur šo cauruli pumpēt dabas gāzi no Krievijas uz Vāciju. Bet tas vēl nenotiek, jo nav pabeigts sertifikācijas process. Viss tas Nord Stream 2 projekts jau ilgstoši ir smagi saistīts ar visādām sankcijām. Un Krieviem ir ļoti pamatotas bažas saistībā ar to, ka varbūt tas sertifikācijas process netiks veiksmīgi pabeigts un viss tas Nord Stream 2 projekts tā arī īsti nesāks darboties. Krievija ir investējusi tiešām būtiskus finansiālos līdzekļus Nord Stream 2 izveidē, un priekš Krievijas katra diena, kurā caur Nord Stream 2 cauruli netiek pumpēta gāze, ir diena, kad Krievija zaudē naudu. Kad Krievija zaudē būtiskus ienākumus. Un tieši tāpēc Krievijas interesēs ir radīt spiedienu uz Eiropu, lai Nord Stream 2 sertifikācija notiktu pēc iespējas ātrāk un lai pievartu aci saistībā ar visām tām sankcijām. Lai šo panāktu, Krievija mēģitiecīgi nepumpē gāzi uz Eiropu tādā daudzumā, kā viņi to ir darījuši. Protams, viņi varbūt tur Kremlī saka, ka viņi palielinās gāzes piegādes, bet praksē viņiem ir ļoti stiprs motīvs darīt tieši pretējo. Jo, ja Eiropā ir augstas gāzes cenas, tad no Eiropas iedzīvotājiem ir spiediens uz viņu valdībām darīt kaut ko, lai cenas samazinās. Un valdībām faktiski ir divas iespējas. Vai nu samazināt nodokļus dabas gāzei, vai arī atrast veidus, kā palielināt dabas gāžu piegādes, lai atbilstoši tirgus principam augstāks piedāvājums izlīdzinātu pieprasījumu un tā rezultātā cenas atkal kristos. Šie divi varianti. Un pirmais variants, protams, ir finansiāli samērā sāpīgs, bet otrais variants ir samērā ērti iztenojams sertificējot Nord Stream 2, jo tā ir liela un varana gāzes caurula, un ja šī caurula sāk darboties, tad viennozīmīgi palielins piedāvājums. No Krievijas perspektīvas šī Eiropas šantazēšana ir ļoti, ļoti sakarīga, jo nu, viņi vienkārši zaudē naudu. Viņiem iet nauda secen, kamēr tā pabeigtā Nord Stream 2 caurule stāv bezdarbībā. Tas nu galu galā ir dārgs projekts. Un viņiem tiešām vajag naudu, jo nu Krievija nav īsti spējīga eksportēt lielā daudzumā kaut kādas industrijas preces. Krievijas ekonomija nav īsti konkurētspējīga. Jā, protams, visādus resursus Krievija var eksportēt, ieročus no viņiem arī pērk dažādas pasaules valsts, bet kaut kādas patērētāji preces netik ļoti. Un, nu, tieši valstiskā līmenī ieņēmumi no energoresursu eksporta Krievijai pēdējās dekādēs vienmēr ir bijuši ļoti svarīgi.
Un tāpēc tas priekš krieviem ir ļoti, ļoti loģiski sākt šantažēt ar Nord Stream 2. Latvija šai saistībā nevar īsti daudz ko darīt, kā vienīgi ilgtermiņā mazināt savu atkarību no gāzes, kas, protams, būtu arī vidēji draudzīgi, jo Latvijā vietējie energoresursi pārsvarā ir atjaunojami un vidēji draudzīgi, kā vējš, saule un ūdens enerģija. Tā iešana uz atjaunojumiem resursiem gan ir tikusi sabotēta caur OIK, jo obligātā iepirkuma komponente ir tikusi izveidota tādā veidā, lai vairotu mafiozu cilvēku labklājību, un OIK nav optimāls variants, lai tiešām veicinātu atjaunojamās enerģijas. Ne pa velti OIK sēmās ir arī iesaistīti daudz krievi. Ja tas būtu kaut kāds nopietns projekts, kurš vājinātu pieprasījumu pēc Krievijas energoresursiem tādā līmenī, ka Krievijai tas sāpētu, tad nebūtu tur visādu krievu iejaukšanās OIK šeptēs. Un visādi politiķi, kuriem ir labas attiecības ar dažādiem krievu biznesmeņiem, nebūtu tādi lieli OIK draugi. Tas faktiski noved pie tā, ka īstermiņā Latvija tā īsti neko nevar darīt pret gāzes cenu pieaugumu. Jo, nu, dienas beigās tā ir Krievijas ģeopolitiskā stratēģija. Un to tāda maza valstiņa kā Latvija nevar īsti ietekmēt. Tur varbūt visa Eiropas Savienība kopā varētu kaut ko izdomāt, bet nu, Latvija viena pati diez vai ir sevišķi ne tad, ja valdības cilvēkiem ir tādas stipras saiknes ar Krieviju, kā tas ir uz doto brīdi. Normāliem Latvijas iedzīvotājiem tas nozīmē gan to, ka ir jārēķinās ar būtiski lielākām izmaksām gan gāzei, ko izmanto plītiņās, gan arī apkurē, jo daudz vietu gāze tiek izmantota tieši kurināšanai. Paldies, ka skatījāties!